Pastāstīšu detalizētāk, ar ko atšķiras meditācija klusumā un meditācija ar pavadošo balsi. Pašos pirmsākumos es biju izmēģinājusi meditāciju klusumā. Tas nozīmē to, ka tu vienkārši sēdi lotusa pozā vai nu guli uz grīdas, nesakrustātām rokām un kājām, un vienkārši ieslēdz taimeri uz 45 minūtēm. Un tev vajag vienkārši domas, kuras nāk, vienkārši viņas, lai tā arī plūst tālāk. Un šāda veida meditāciju es mēģināju vairāk kārt pašos pirmsākumos. Un tu īsti tajos brīžos nesaproti, ko tad īsti ir jāredz tur, ko īsti ir jāsajūt. Un tur ir tā, ka pilnībā nērtā lotusa pozā sežot, tev kļūst ļoti nērti, mugura var sāpēt un kaut kas tur kasīties var sākt un tā tālāk. Un šo lietu es atmetu pie malas tātad. Un attiecīgi tad, kad es interneta dzīlēs atradu meditāciju ar pavadošo balsi, es izmēģināju šo efektu. Tad, kad tu vienkārši ieliec austiņas bezvadu ausīs, vai vienkārši austiņas ar vadu ausīs, un tu sēdi vienkārši pozā sēdus, krēslā vai nu guļus gultā, jebkādā veidā, nav jāsēž nekādā gadījumā nērtā pozā, tad, kad tev ir ļoti liels sasprindzinājumus, jo vispār pati būtība meditācijas ir atslābināt maksimāli tavu ķermeni, un attiecīgi maksimāli atslābinās arī tavs prāts, tavas domas. Un tad, kad es izmēģināju tieši šāda veida meditāciju ar pavadošo balsi, es sapratu, trenējoties, praktizējot, sapratu, kādām sajūtām ir jābūt, kuras sajūtas ir pareizas pēc meditācijas, kuras sajūtas nav pareizas pēc meditācijas. Jo tādā veidā tu pilnībā piesaisti veiksmi savā dzīvē, meditējot ar pavadošo balsi, tu piesaisti labumus savā dzīvē, pilnībā no nekurienes var teikt. Nauda var atnākt pilnībā no nekurienes, no negaidītiem avotiem. Un tu vienkārši kļūsti tāds kā magnēts, labklājības magnēts, un tu piesaisti šo labklājību pilnībā caur cilvēkiem, notikumiem, jebko tu piesaisti. Notikumus, lietas, pilnībā jebko tev pienāk tāda pievelkas klāt. Tāpēc arī rekomendēju meditācijas izmēģināt, var to izmēģināt manā mājaslapā, kura ir norādīta www.ligodanovska.com. Tur tā konkrētā meditācija ir uz mīlestības jomu. To tu arī vari droši izmēģināt un pēc tam izvēlēties atbilstošāko tarifa plānu. Kā arī meditācijas ir manā YouTube kanālā. Tur arī var izmēģināt, jo tas ir pats labākais efekts tad, kad tu pamēģini un pēc pāris reizēm, varbūt arī pat pirmā reizē tev nostrādās, un tu jau pamanīsi, kā tas strādā. Jo tas vienkārši dara brīnumus meditācijas un atnes tev to, ko tu vēlies, un noņem šķēršļus tavā ceļā uz tavu konkrēto mērķi, neatkarīgi no tā, kāds tavs mērķis ir finansiālais, mīlestības jomā, vai piesaistīt kādu lietu, vai piesaistīt konkrētu cilvēku, vai piesaistīt kādu notikumu. Tas vienkārši patiešām atvieglo tavu dzīvi, un to, ja praktizē ikdienā, tu vari sasniegt patiešām ļoti labus un ievērojumus rezultātus. Tāpēc vienkārši ņem un izmēģini un pielieto.